Veselīgi un ļoti, ļoti enerģiski Jāņus svinēs mūsu nākamais viesus. Pavisam noteikti. Te nu viņš ir kopā ar Raimondu, saka, labrīt. Es nedaudz varēšu kās vaļīt, bet Skoviņš ir šeit pie mums doma laukumā. Labrīt, Tom. Labrīt. Nu, tu esi atvedis lietu, lai gan vakardien Latvijas čempionātā biķernieku trasē, nu, tas lietu viņš būtu varbūt vairāk nodarējis nekā šorīt. Noteikti, jā. Vakar biķerniekos bija baigi karstais, tā ka tiešām tas lietas būtu nācis tikai labumā. Kā tev tagad ir šajā periodā atrasties mājās? Jāņu svētki, Latvijas čempionāts svētku vai tomēr tāda darba sajūta? Noteikti, ka nedaudz no abiem, jo vienmēr ir forši arī pagājušajā gadā biju uz ielīgošanu Carnikavā, tā ka arī pagājušajā gadā šogad varēja to noskatīties, bet jā, tāpat laikā ir jāatcerās arī, ka būs jākāpja kādā brīdī uz velo un jāmēģina piedalīties sacensībās. Tu jau tev tās tradīcijas laikam ir pastarpinātas vairāk, ka īsti varbūt pašam nesanāk piedalīties vairāk vērot. Jā, noteikti. Vairāk es skatos, lai arī agrāk dejots, tad šobrīd vairāk esmu skatītājos. Un ja man ir neviļa informācija, tad tu esi arī pats bijis un tu tam, lai arī piedalītos dziesmu un deju svētkos. Jā, tas deju kolektīvs, kurā es biju, dejoja agrāk abi divi vēl joprojām. Eksistē vēl, jā. Dejo Carnikavā, jā. Viņi piedalījās, bet man tajā laikā bija Eiropas čempionāts, līdz ar to nācās izlaist. Vienu lielo skatuju nomainīja pret citu lielo skatuju. Jā, tā varētu teikt. Tu esi iepricējies, vai pie tevis ir iepricējusies amerikānie tebi, ar kuru jūs esat jau krietni laiku kopā. Un kā ir šīs tradīcijas savienot? Vai nebija ir izdevies saprast, nu, kas ir Jāņi, kas ir Latvijas tradīcijas, kas ir varbūt arī ar šo ēšanas kultūru? Man liekas, ka tomēr katrai ģimenei savas tradīcijas nedaudz miksējās, un, jo arī kaut vai Ziemassvētkos vieniem pieņems dāvanas 24. 25. un tā tālāk. Līdz ar to, protams, ir nedaudz mūsu pašu varbūt izveidotās tradīcijas jau, bet par laimi Jāņi ir tādi svētki, kas viņas ģimenē nebija svinēta, līdz ar to, jā. Vasaras salgriežus mēs varam svinēt kārtīgā latviskā notiekumā. Bija tāda kārtīga mācības, kas ir Jāņi, kas ir jādara, kāpēc. Cik sirs jāēd, cik daudz šašliks jāēd, jā, viss, cik daudz alas jādara, protams. Kā viņai ir šo Latvijas ēdienu, cik viegli viņai tas ir nācis sadraudzēties, vai tomēr ir šī kaut kāds kultūras šoks nedaudz? Noteikti ir kaut kādas lietas, kas varbūt neiet tik ļoti pie sirds, bet tieši, nu, varbūt ne šodien, bet vakar augstā zupa ļoti noderēja, un augstā zupa ir viena no tām lietām, kas abie ļoti garšo. Ja par tavu sezonu, tad debija Giro d'Italia, kas tavā sacensību sarakstā tomēr vēl līdz šim nebija, un no malas raugoties perfekti aizvadīts arī divas reizes izdevās labāko trīniekā posmos tikt un kopumā visu tūri augstvērtīgs stabils sniegums, bet kā pats vērtē? Jā, varbūt ne perfekti, bet perfekti būtu, ja arī būtu posmu uzvara. Bet kopumā, jā, ļoti apmierināts arī ar komandu mums izdevās tā minimālā norma tika izpildīta, posmas tika uzvarētas, līdz ar to, jā, viss bija apmierināti. Lai arī beigās pabeidzām tikai nepilnā sastāvā Giro, tad tomēr viss bija ļoti priecīgi. Un jā, personīgi arī noteikti mana labākā Grand Tour, kāda man bijusi. Ja tev jāsalīdzina Tour de France un Giro, ar ko atšķirās? Kas ir būtiskākais, kas varbūt ne riteņbraucēji zinātājiem, ko varbūt pat grūti pamanīt? Noteikti lielākā atšķirība īstenībā ir tīra organizācijā, jo Giro ir, varētu teikt, tāds organizēts haoss. Itāļu organizēts haoss. Jā, bet Tour de France noteikti ir organizēts līdz smalkākajai detaļai Itālijā. Tur dažbrīd šis tas pieklibo. Bet tāpat laikā nav nekas tik traks un viss ir kārtībā, bet vienkārši tas, ka to tu, protams, TV neredzi, tas ir vairāk aizkulisēs. Jā, šādas tādas lietas pārsteigumi nedaudz gadās. Bet ja tev ielikt vienkārši vienā no posmēm nepateikt, kas ir Tour de France vai Giro, tu varētu pateikt atšķirību? Jā, nu jā, ja būtu pēc tam jābrauc līdz viesnīcai, jā, līdz kādu viesnīcu, tad jā, tad noteikti. Tour de France šogad tev nebūs, ņemot vērā, ka tas kalendārs viņš ir tik piesātināts, ka tādas divas Grand Tours apjomīgas, reti kurš aizvada, un šogad tu nebūs. Bet, cik saprotams, Latvijas pārstāvi varētu būt?
Jā, ļoti iespējams, ka būs. Gan jau šodien būs ziņas par kādu no Latvijas pārstāvjiem Tour de France. Gan turēsim īšas, lai tad perfekti. Un kāds ir skuņu ģimenē tradīcijas Jāņu svētkos? Nu, noteikti. Man liekas, vissvarīgākais vienmēr ir izturēt līdz rītam. Varbūt šajā gadā man tas nesanāks, bet jā, arī iesim lekt pār uguns, kur cepsim šašļu, viss kā nāks. Tas tā, lai sagatavotos arī nedēļas nogalē Latvijas čempionāts grupas braucienā, gan notiks Lietuvā. Jā, jāuzņem kalorijas ar pietiekoši daudz Jāņa sieru, lai varētu nākamajā, aiznākamajā dienā nobraukt sacensības. Paldies tom par tavu sniegumu šajā sezonā. Apsveicu vēlreiz ar vakardienas uzvaru un tad lustīgs Jāņas un kopumā priekpilni arī šo svētku laiku. Līgu.